Šajās dienās Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā arī 6. Starptautiskais pianistu konkurss. Šodien ir noskaidroti tie mūziķi, kuri cīnīsies par laureātu tituliem. Šogad Jāzepa Vītola 6. Starptautiskā pianistu konkursa trijās kārtās meistarībā spēkojas 19 pianisti no 9 valstīm. Noslēdzoties konkursa 2. Kārtai, šodien ir noskaidroti 6 finālisti, kas cīnīsies par konkursa laureāta godalgu. Par labākajiem žūrijas locekļi ir atzinuši Ajāne Macura, Antoņīna Suhanova, Motiejus Bazaras, Dainis Tenis, Andrei Telkau un Oleksija Kovaļenko. Konkursa fināla koncertos 24. un 25. oktobrī, kā arī laureāta koncertā šo sestdien, Lielajā ģildē finālisti uzstāsies kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri. Jāzepa Vītola vārdā nosauktais konkurss notiek kopš 89. Gada. Tajā laurus plūkuši tādi pianisti kā Andrejs Osokins, Juris Žvikovs, Sanita Šablovska un citi šobrīd atzīsti mūziķi.